Re, viss ēters ir te! Basketbols būs topā nākamās divas nedēļas. Jau piektdien Latvijas basketbola valstsvienībai te jau vēl labākajā sastāvā pārbaudes spēle pret mūsu ziemeļkaimiņiem, igauņiem un pēc tam arī divas ļoti svarīgas spēles pasaules kausa kvalifikācijā. Un pirms šim te spēlēm es uz sarunas aicināju divus Latvijas izlases basketbolistus Klāvu Čavaru un Kristēru Zoriku. Labrīt, vīri! Pirmkārt, paldies, ka atnācāt. Un varbūt tāds jautājums ne par basketbolu. Agrie rīta putiņi esat vai tomēr tie, kuri mīl ilgāk pagulēt? Labrīt! Es laikam esmu tāds, kas mīl vairāk pagulēt. Man tie arī smagāk iet, es zinu, kā Kristēram. Labrīt, labrīt! Un man tā būtās kā Klāva, man arī nav tie rīti tik viegli. Vīri, kā jūs gaidat šīs spēles? Kopumā šajā nogrieznī trīs spēles. Pirmā pret Igauniju pārbaudes spēle, tāda iesildīšanās, un pēc tam nāk tāda labs smagsvars Turcija un Lielbritānija. Protams, es visvairāk gaidu mājas par Turciju. Atmosfēra skatītāji, protams, Lielbritānija arī svarīga spēle. Un sagatavosimies arī Igaunijas spēle visam šim ciklam. Es skatījos biļetes uz Turcijas spēli jau pirms... Tā bija pirmā nedēļa, manuprāt, kad tirgošanā nonāca biļetes, un tad jau nevarēja īsti dabūt tās biļetes. Kristēr, kā tev ir? Tu ikdienā spēlē Latvijas līgā, kur varbūt tās tribīnes nav tik pilnas. Tīri ar to sajūtu, ka tie nāca pilnā arēnā, atceramies pret Serbiju, visi dzied himnu, principā bez pavadījuma. Jūti, ka tas ir kaut kas svarīgs Latvijas tautē tieši basketbola valstsvienības spēles? Protams, tagad, kad pateicu par to himnu, man skudriņas noskrēja. Man tieši vēl sanāca izlaist to spēli, tā kā es ar nepacietību gaitu un neesmu īsti spēlējis vēl tādā pārpildītā arēnā. Bet sajūtas labas, Klāvā, ne? Tu varētu Kristēram pastāstīt? Jā, protams, fantastiski vienkārši. Tā spēle jau, man liekas, bija gandrīz izpārdot, ja tur tuši pietrūka. Nu, jā. Pret Turciju un pret Lielbritāniju divas tādas galvenās spēles. Mums pagaidām bilāns ir 3-1, 3 uzvaras, 1 zaudējums. Klāvu, tu esi spēlējis mazliet lielākas minūtes nekā Kristērs. Kur ir tā noslēpuma atslēga? Ka Latvija spēja uzvarēt Serbiju. Tagad mēs jau domājam, kā uzvarēt Turciju un Lielbritāniju. Uz Serbijas spēlē noteikti. Spēles sākums nebija tik spojuši uzbrukumā, tāpēc panācām visu ar smagu darbu aizsardzībā. Kristē, kā tev no malas skatoties bija? Bija pirmkārt grūti nosēdēt malā, bet džekiem visu cieņu, kā saka, ēd grīdu un izkapāja to spēli, ka nevis ar uzbrukumu. Varbūt sākumā nebija tā skaistākā spēle, bet galvenais ir uzvara. Tagad to centīsimies arī izdarīt par Turciju mājās. Lukam Bankī, šis ir pirmais cikls valstsvienības galvenā trenera amatā. Atceramies to pirmo spēli izbraukumā pret Serbiju. 100-101 zaudējām Serbiem. Tur šķiet, Kristēr, par labu aizsardzību nevarēja runāt. Tur tieši vairāk uzbrukums dominēja. Kas ir mainījies kopš tās spēles, ka mēs tagad tieši vairāk labāk spēlējām, uzskatām labāk spēlējām tieši aizsardzībā? Bankī no paša sākuma jau ir līdzs uzsvaru uz aizsardzību, varbūt tajā. Pirmajā spēlē pret Serbiju tas tā nebija. Es nezinu, abas komandas tur meta visu iekšā, ko varēja iemest. Bet no paša sākuma Banki uzsvieš to, ka pat ja uzbrukums neaiziet, tad var uzvarēt spēles tīri no aizsardzības. Un tas tā kā viens no galvenajiem fokusiem. Un tu arī mēģini parādīt laukumā šobrīd, jā? Cenšamies. Cenšamies. Vīri, mēs te redzam mūsu ekrānos. Tām Rolands Šmīts, Jānis Strēlnieks, Rihards Lomošs, arī Kristaps Sporziņš. Būtībā es jau ziņās stāstīju, ka tik labs sastāvs mums nav bijis būtībā kopš 2017. Gada Eiropas čempionāta. Pieplusojam vēl klāt to pasaules kausa kvalifikācijas spēli nelaimīgo pret Melnkalnu. Tur arī mums bija ļoti labs sastāvs. Ko dod, Klāvu, tev kā centra spēlētājiem, ka apkārt ir šādi te spēlētāji kā Šmīts, Sporziņš, Strēlnieks, Lomošs? Tas, protams, patīkam spēlēt ir, jo katrs no viņiem ir individuāli ļoti meistarīgs. Tas arī palīdz komandai uzreiz vairākas opcijas gan uzbrukumā, gan aizsardzībā. Tāpēc jā, vēl sapratīsimies kārtīgi laukumā un viss būs ļoti skaisti, es domāju. Ko jūs treniņos, Klaus, šobrīd mēģināt? Teiksim, ka tu ar Kristapu esi vienlaicīgi laukumā. Tev tur parādīsies brīvas vietas. Kristaps spēja piesaistīt aizsargu uzmanību? Tas tieši ir tas faktors, kad Kristaps piesaist ļoti daudz uzmanību. Tāpat kā iepriekšējos logos Dāvis piesaistīja ļoti lielu uzmanību ar savu metienu, tad es tur zinu, tā groza varbūt nedaudz brīvāk jūtos. Kristēr, cik kombinācijas Latvijas valstsvienībai ir sagatavotas uz šo spēli? Precīzi skaidri nepateikšu, bet pie kāda 20 kombinācijām ir, domāju. Vairāk kā pietiekams, domāju, ir. Cik ir pienākušas klāt varbūt kopš pagājušās spēles pret Serbiju? Ja tomēr sastāva atšķīrās, tur mums garajā galā bija Andžejs Pasašņiks, kurš diemžēl nevar palīdzēt tagad. Tagad mums ir Kristaps Sporziņš.
Ir dažādi stili spēlētāji tomēr. Jā, pagaidām mums vēl nav nekas pamainīts, bet es domāju, ka treneris pielāgosies spēlētājiem, kas mums tagad ir un gan jau kaut ko pamainīs. Bet es domāju, tas spēles zīmējums paliks daudz maz līdzīgs. Cik jums pašiem ir svarīgi tā pasaules kausa fināla? Jūs tomēr esat spēlētāji, kur ienākuši izlasē ir pēc Melnkalnes spēles, kur iepriekšējām pasaules kausām mēs varējām kvalificēties, diemžēl tas mums neizdevās. Pasaules kausa varbūt notikt tikai vienreiz spēlētāja karjerā. Tā, paņemot, ja tu nesāc uzreiz spēlēt izlasē no tā jauniešu vecuma, tad gribētos aizbraukt. Jā. Tas ir tāds liels notikums. Olimpiskās spēles noteikti uzreiz ir pasaules kausa nākamais. Tā kā ļoti nozīmīgi. Tev Luka Banki, manuprāt, arī diezgan nozīmīgs treneris, Klāvi, ir karjerā. Pirms tam tu izlasē nebija tāds 100% pamatsastāvs spēlētājs, bija rotācijas spēlētājs. Tagad arī Luka Banki ir teica, ka tu esi Latvijas izlases pamatcentrs. Kāpēc jums tik labi saskan? Nezinu, sākām strādāt pagājušās vasaras sākumā. Viņš iedeva man tādu pārliecību, iedeva tādas mazas spēles nianses, tā kā, lai es uzlabotu savu redzējumu par spēli, un tā soli pa solim tas tā aizgāja. Kristāri, kādas ir Klāva Čavara labākās īpašības laukumā? Viņš var pielikt ļoti labu bloku. Tos es izjūtu treniņos arī, ka ieskrien, tu paliec ar mani tur patās. Labs komandas spēlētājs, spēcīgs zem groziem var izcīnīt bumbas un pabeigt pats arī. Viegli spēlēt viņu. Man patīk. Piektdien vīri pret Igauniju pārbaudas spēle pirms pasaules kausa kvalifikācijas oficiālām spēlēm. Ko sagaidīsim tajā spēlē? Ar ko tā spēle būs īpaši pret Igauņiem? Es domāju, vēl viena spēle pret mūsu kaimiņiem. Iepriekšējā logā spēlējām pret lietuviešiem, šoreiz pret Igauņiem. Es gaidu no Igauņiem ātru basketbolu. Lai tas stereotips ir kāds ir par viņiem, bet es gaidu ātru basketbolu no viņiem. Labi, vīri, novēlēšu vēl pasvīst treniņos. Līdz piektdienai vēl ir kārtīgi jāpasvīst. Zinām, ka Luka Banki ir prasīgs treneris, pats esmu bijis treniņos, un viņam patīk pacelt balsu un pabļaustīties uz spēlētājiem. Spēlētāji nedara kaut ko tādu, ko viņš vēlās. Sadzīvojam ar to un mēģinām sasniegt to maksimumu pirmo reizi kvalificēties pasaules kausa fināla turnīram, vai ne? Tieši tā, tiekamies arēnā. Paldies, vīri, tiekamies tiešām.